Nu ko, senerdzētie, esiet sveicināti kārtējā 2 centu video un kārtējā bezjēdzīgā vlodziņā. Kāpēc bezjēdzīgais vlodziņš? Šodien ir 29. augusts, 11:30 vakarā, un es gatavojos tā, lai es rītā varētu doties uz Poliju, uz Poznanu ar 7 saviem tuviem draugiem, lai atbalstītu savu tuvu draugu Evaldu Pavlovu 2019. Grand Fondo pasaules čempionātā ritiņbraukšanā. Amatieros, protams. Un es uzskatu, ka šis 4 dienu brauciens varētu būt tas lieliskais ķirsīts, kā noslēgt šī gada 2019. Gada vasaru. Jo šovasar es esmu tiešām piedzīvojis daudz, ne tikai tur būdams visādos kulturālos pasākumos vai izbraucot ārpus Latvijas, bet es esmu saticis daudz jauns interesants cilvēkus, kā arī, protams, es saticis dažus mūsu skatītājus, kas ir atnākuši un sasveicinājušies, un es esmu aprunājies, tīpaši runāju tevīm Donald Duck, tās sajūtas ir, nu, tiešām neaprakstām, kad lai cik dzelīgi jūs nebūtu, jūs tomēr esat draudzīgi, interesanti un vienkārši patīkami. Tāpēc es ceru, ka jūs izbaudīsiet arī šo kārtējo bezjēdzīgo vlodziņu ar mani un ar cilvēkiem, kurus pazīstat, Artūru un Pēteri, un vēl ar daudziem citiem cilvēkiem, un būsiet kopā ar mani, kā es atbalstu Evaldu Pavlovu. Tāpēc es domāju, nav vairs ko. Ņemam kameru, saliekam visas lietas iekšā summā, paguļam pāris stundas un tiekamies no rīta. Nu ko, pulkstens ir 7:20 nākamajā rītā, soma mani sakrāmāt un man arī, protams, ir pārsteigums. Ja tu tomēr brauc kādu atbalstīt, nu nevar tā bez pārsteigumiem ierasties. Un šeit, šitajā kastē, man ir maziņš pārsteigums Evaldam un visiem pārējiem jauniešiem. Tā kā, es domāju, dodamies uz busiņu, sagaidām visus un arī jūs drīz redzēsiet, kas ir šajā kastē iekšā. Jau! Pau! Pau! Nu, esat gatavs smirdēt 4 dienas? Jā! Man ir mana kastīte. Ar, tiek, nu tiešām ādi kāds. Katru reizi, kad vien čatā tā bilde ir publicēta, skatos, vienkārši smējos, kā var būt tāds ģīmes vispār. Jo, vēl vienā, vēl brigādā. Nu, es gatavs šoferot? Vienmēr. Čau! Pīč baigā karjeta. Tīra. Vēl dvielīši salikt, ja? Plēvis! Šeit man stāvēs galds. Šis ir centrālais punkts. Kur var uzpildīt. Jā. Reicki ir, bet zim, punktu kasi paņem. Jā, bet līdz tam vajag kaut ko paņem. Esam novākušies un es paņēmu savus pirmos dzēriens un 14 stundas priekšā. Esi gatavs? Jā, tu man? Tagad es tev jautāju. Jā, protams. Laižam, mums arī vajag dzēriens. Ok, labi. Get this party started. I got the music playing loud. How you like my outfit? I have to say I'm kinda proud. Nu, Artur, kā jūties? Nu, palēnām. Otrā užemī. Otrā. Mīst vajag. Šoferis neklaus. Es ceru, ka uz drobžu ir apstāt. Tā ir pagaļ, viņš klaus, mēs uz drobžu apstāt. Bet ir tam. Paņēmi pa daudz, bezatbildīgi. Kādu stundu esam jau ceļā, noskaņojums ir labs. Enerģija ir augsta, ņemot vērā, ka diezgan agri visi cēlāmies un dažiem mums nepierādās. Paliņš iet gribās ļoti labi, prieks, ka mēs varam visu oficēlēt darba dienā atpūsties, savā ziņā būt bezatbildīgi. Vajag labi. Zeķīs rūgāts, bet parādās fonā. Tas ir Rimī nopirkt. Tas ir Rimī, Zeķīs fonā. Paliet, ir palikuši stājās ar tīzu. Mēs jau esam nobraukuši no 9, ne, no 8 līdz 11, 3 stundas. 250 km. Un mēs atrodamies Lietuvā. Aha. Šā mums ir tikai otrā zaļā pieturība. Jā, jo šķurētāji maloči šķurēt pagādā. Mūsu kontā ir pāris saliņu drusku vīnu. Un mēs dosimies tālāk. To pick myself up.
Kas dag manā baka, kas dag manā baka, kas dag. Shoutout Sansim. Un tu zini, ko man. Labi, jāliek. Jauni un bagāti, vai ticis problēma? Perfekt! Var arī āli dabūt. Kā tur bija jādara? Es domāju, ka tas ir kaut kas vienkārši labākais, ko esmu redzējis vispār ar mānību. Ja stāči jaunāk. Tu esi tur priecīgs. Jā. Uz kādu ķermeni tu iztīsies savā? Jā, es esmu tikai pats, jo uz viņas iztos rītīgi dīvaini. Es esmu ļoti priecīgs, es esmu pačučējis kādas 3 stundiņas mašīnām. Tas bija ļoti vajadzīgi, lai vai kas mums ir visu laiku labākais šoferis Pēters Kraučans, jo viņš tiešām visu cieņu tā brauk, ka viens no mums nemāk. Pilnībā mūsu. Un apakaļ ceļš būs daudz sarežģītāks, ja viņš tad būs pēc tūsu. Jā, tas būs draudz, es pēc tūsu negribu braukt. Es pēc tūsu negribu braukt, bet mēs esam beidzot mēs esam atbraukuši. Tu kā to pēdējo 80 km kaut kā nogulēju un šobrīd te ir tik karsts, te ir ap 30 grādiem, tīpaši tie plakstāvēt. Tāds sīvi, kā mēs tropu salā, bet reāli. Mēs esam reāli polijā, tas ir dīvēja. Nu, tas ir nekas, mēs jau ņem dobža sarunās. Dobža, un mums teikt ir jādodās uz mūsu hatu apstīties, ko tad Artūrs mums ir... Apstīsimies, ko viņš te noīrēs. Ko viņš noīrēs, mums būs 2 centi krip. Pēc tam ir jāiet ielās un jāmeklē. Jā, un skatīsimies, kas notiek tālāk. Cilvēks un jāmeklē ir kur... Un te jau gaisa bišķiņu vairāk. Show us the way, Artūrs. Kur jāiet? Laukstā. Vēl laukstā? Es atvieglots, ka mēs esam galā. Kā kāds jūtas? Pagaidām labi, bet naktī nodek krāpīros. Es domāju, ka es sapņošu pa mašīnā. Pa fūrē? Jā. Ārķi nāk, šitā daudz atslīgi. Nav jau ķer. Baļā. Welcome to our crib. Welcome to our crib. Es gribu šitiem gulēt kaut kur. Tā, rēķku gultiņi, mums rēķku gultiņi, 3 tur. Kas te ir? Oi! Vēl 3 gultiņas. Nē, virtu mums, kā, mums ir normāli. Jā, mums ir normāls sanāksmes galds. No rīta, kur mēs plānus kalpsim, tur vēl ir gults. Nē, vēl ir visu. Tā mēs ar Arčiju veļam. Mīksti, jā, jūs esat muļķīši, zini, kāpēc? Nu? Jā, ko mēs esam mācījušies no jaunāka gada? Visiem ir jāgūt pēc iespējas tuvāk, lai var norīt mācīt. Mēs varēsim gulēt, kur mēs gribam, mēs vienas vārķus te mācīt. Nē, hati baiglabā. Mēs esam pazaudējuši 4 cilvēki. Nā, esam pazaudējuši, es zinām, ka viņi ir Asian food. Mēs atnācām paēst. Es kaut kādu normālo burgeru paiku. Ceļotāju paiku. Apēdīs mierīgi un tad iesi iepazīt pilsētu. Jā, pilsētu svarīgākais iepazīt. Nu, ko tur pirmajā dienā mēs te? Es domāju, ka arī pirmajā būs jauda. Jā, vajag. Man tāda aizdomā. Man liekas, ka mēs no rīta celsimies ar smietu vētru. Kāds savā istabiņā, kāds savā gultā? Gultā. Izvēlēties no trijām gultām, kāds savā istabiņā? Redzēt, pats labākais būs, ja Valērijs pamodīsies kāds vietu. Mēs esam atcerīgā. Mēs esam pilnīgākajā vecerīgā. Jā, skaistā vecerīgā. Esam pāduši. It kā gribējām iet gulēt vienu brīdi. Bet tad atnāca enerģijas zaķīgs. Enerģijas zaķīgs, kurš uzrunā visu sievietes ar vienu jautājumu. Turat sev Madīs. Vai tu māk pļaut zāli? Mēs teikt, esam misijā palīdzēt atrast pareizo piegājienu šai pilsētāji. Varēsim par dienu nofilmēt, cik te labi izskatās. Bet, nu, draušmīgs smuki. Es domāju, ka mums ir jāatver kāds klubiņš. Neatlēdz rītiem, ka tur izdarīt to. Kāds Tallinas kvartāls jāatver vasarīgā. O, jā!
Rīgā, tur būs 2 naktī? Jā. Rīgā, būs 2? Jā. Nu, mēs stūniņus priekš Rīgā trakākās, bet tā mēs esam atraduši kart labu. Kart esam atraduši, un mēs iesam kart labu. Jā, domāju. Un cerēsim, ka būs labi. Mēs bijām foršā klubiņā, Heavens and Hell, bet te Matīs saka, tā bija pastrā Ella. Labāk debesis no tā Ella. Jā. Bet šī klubāk... Un tagad mēs... Pulsens ir 4 rītā. Tāpēc mēs paņemsim 4 rītā paik un dosimies atpakaļ uz mūsu lielo hatu, kur visi guļ. Mēs esam mājās atnākuši pulkstenes sīgbī. Trijos. Mēs bijām mājās, ko tas būs 5. Ā, nu puspies arī. Tas ir 5. Jā, bet mēs stūdu ēdam kebabu. Bet, principā, tēt esam pamodušies, jo riktīgi izgulējušies. Vakardien bija fantastiski, ko es saku vairāk. Problēma ir tāda, pič. Ka vakar, kad mēs braucām mašīnā, tika ierunāts podcasts Face Off. Un man teikt, ir jāgaida. Kad izrendrosies, un tad man ir jāgāja, ka man tas aplaudosies. Es nezinu, cik te ātas internets. Un tad es labprāt vēlētos uz pludmalīti aizbraukt pasēdēt. Ārā ir sevi apstāties 31. augusts, un ārā ir tā kā jūlija vidus, karstais vilns. Un tas ir jāizmanto. Mēs gaidām tagad, ka mums aizbīs palmot pludmali. Jā, mēs braucam peldēt, jo nežēlīgi karsts. Nežēlīgi karsts ir maigi teikts, ļoti karsts. Mēs jūtamies kā Spānijā, bet mēs esam Pozniņā. Ir baigā problēma. Mēs atbraucam uz beach. Pa beach jāmas jau 6 loto, mēs neesam gatavi darīt. Pilns ar bērniem, ūdens esot līdz nabiņai. Un mēs esam kaut kur baigi tālu no pilsētas. Un mēs nevaram izsaukt taksi. Mums jādodas uz vilcienu. Ritīgi, tas ir tas, ko es vēlēju šo. Šis ir tieši, ko es šitēju sestdienā. Plus 35 grādus gribēju. Kāpēc mēs ārkuram uzticamies kādreiz? Šito es nesaprotu. Viņš pēdējā un gribas viņam dot vēl un vēl. Viņš savu salesmeni izslēdz. Pēc tam ķipā jājā, un mēs neesmu līdz galam nepadomājam. Es vienkārši neiesprīkstu. Mēs neuzdu, viņš šitās fake news izliek uz galdu. Mēs tagad tādi Facebook lietotāji paņemam pretī. Mēs tā nepārbaudam. Mēs jums piedāvēju braukstu to otru to. Nē, es atteicu uz to tur. Es domāju, mēs uz to braucam. Mēs ejam uz vilcēnu. Mēs ejam uz vilcēnu polijā. Mēs esam tieši tā, kā tas izklausās. Tieši tā. Tieši. Un pagaidu, nu sit man nos, mums vēl ir jāizbrauc pareizajā virzienā. Labo. Situācija ir tāda. Atnācām līdz stacijai. Nopirkām biļetes, un ko mēs uzrunājām? Mēs vilcienam pusotru stundu. Vienkārši ir sestdiena. Plus 30 grādi gribējām nopeldēt. Un tagad mēs iztamies pēc noteikti tautības jauniešiem pieturā. Bet viss ir kārtībā. Kā Pēters saka, visi zaibis. Es domāju, es gribētu beidzot pārēst šodien. Jā, es arī piekrītu. Vajadzētu kaut ko. Tu domāji, laiks, ja? Es domāju, ka ir laiks uzvilkt krekus. Lauds pretojās viņiem laikam nepatīk. Kā? Nav svaigs drēbs no rīta vienkārši. Dienas pēc kāds jāsaka vienā krekā. Nekas mums ir liek krekam, vai tu varēsi nomaidīt? Ā, jā, tu varēsi uzvilkt rīt tīri. Jā. Tā vispār mazākā problēma dzīve. Un es domāju, ka jāvelk ir, tad, kad mēs izdarīsim Pozniņas ielās. Es domāju, ka cilvēkiem interesēs, ko mēs darām. Kāpēc mēs esam tādās? Mēs izsīsimies beidzot kārtīgi brits seks turist. Jā, un tam mums prasīs poļu valodā kaut ko. Un mēs varēsim atzirdēt tikai kā brits seks turist. Un kaut kā tā. Veids, ko ir, kā es teicu, mums šajā kastē ir mūsu krekli. Un mēs esam gatavi viņas vilkt. Mums ir 11 krēkli, mēs esam 7, tā kā viss čil. Kurš izmērs? Es domāju, ka mums jāiet, tie ir objekti. Tā ir M. M. Tas ir nodemonstrē. Nu vienkārši lieliski seks turisti.
Vienkārši perfekts. Tā, krakli uzvilk. Sešos mums jābūt augšā, mērķis līdz sešiem neiet gulēt. Ir divas izvēles iespējas. Vai nu mēs tūsējam līdz 8, 9 sēmas startu. Vai nu mēs tūsējam līdz 3 un tad 9 esmu startu. Bet galvenais, esam uz startu. Tas ir galvenais. Tā kā ejam atkal uz Lielisko pilsētu iekarot. Rēklis ir maksimāli. Laipni aicinās neveiksmē klubiņā. Mēs ejam pārģērbties, jo seši cilvēki ar vienādiem krekliem. Nav labi. Turisti tādā pārspīlētā vecpilsētā, nu turisti vecpilsētiņā, nu tīsties, bet pilnīgi banā. Jā, apmēram, ja jūs varat iedomāties, tad tas ir angļu seksturisti Rīgā. Labāk neiedomājieties. Viss vienkārši skatās uz tevīm kā stādi. Labāk neiedomājieties, jo tas ir briesmīgi. Nekas, rītā uzauksim šos krekus, un iztīsies labāk. Jā, rīt pa dienu mums dāja bīsku. Piedod Evaldu. Bet gaida rītdien mūsu. Ir eksperiments. Ir izgāzēdien. Viņš iegūst negatīvu apstiprinājumu. Nu tā, es izteikšos pieklājīgi dīvaini. Dīvaini pieredze tā bija? Nu, laikam jā, bet nu pieredze. Tagad mēs esam svaigus jaunos kreklos. Dodamies putrējā dublī iekarot to skaisto pilsētu Poznaņu. Es domāju, ka atšķirības īsti nekādas nebūs. Vismaz kādam egoja pacēlies. Kaut kā tā. Tur mēs ejam uz to pašu bāru, lai mums ir uzskatā vēl jālākam jāpampaņiem. Es ceru, ka jā. Rītdienas sacensības un tur šodien mēs... Patusēsim. Jā, viņš patusēsim. Tā, mūsu otrais raunds nezināts, mēs aizgājām paēst. Arturs paņēmis līdzi savu piciņu, palika Pēters ar Lauru pilsētā. Es teicu Pēteram, lai viņš uzfilmē kādas video, lai mēs varam uztaisīt meanwhiles. To, kā mēs guļam, un tā pašā laikā čaļi tusē izklēdējās. Tā kā baigi agri jāskaļās, un es esmu nežēlīgi nogurs. Domāju, ka šī ir labāka ideja pagulēt un, protams, atbalstīt TV Valdi. Tā kā tiekamies no rīta. O, o, ļoti labi, ļoti labi. Es jau domāju, tev vispār novajadzīja vilt, tu jau tāds pats esi. Tā jau tavs seja virsū, ne jau dēl. Brokastis gatavs? Brokastis pēc tam. Brokastis pēc tam? Tūlītās saģērsies un dosies uz startu izkārtībā. Atbalstīsim to Evaldu un beidzot satiksim, beidzot Evaldu man normāli parādīsies šitai vlogā. My car. Opa. Ja. Ne asaks, ne? Ja. Tā. Ja viņš brauca? Ja. Mēs nokavējam startu? Ja. Viņš ir pirmais, jo pirmais. Tik kurš nokavēja starts? Ej, Valds! Mēs jau nokavējām visu? Viņi ir šitie 10 cilvēki no visām valstīm. Krok mēs pilni. A, kur tu jūs pasūtīt? Tu ciet vārdu visur. Mums visi dzīvi. Jāiet štur apkārt pilnībā. Ai, Valds bija priekšā? Jā. Bildīt uztaisīja vismaz? Nu, pa šito fotoaparātu. Tik tālu nekas nesakas. Pēdīgi. Pēdīgi. Kroči. Oļi. Aizslēguši visu durvis, neatiekam pa taisno. Jāiet visam apkārt. Nogājām. Drausmas. Visu aiztais ciet, mēs neko netiekam cauri. Laicīgi. Iekšā jau tikas. Un... Labi, jebkurā gadījumā finišs ir svarīgāks. Jā, laicīgi piecēlāmies. Nu viss izdarījām un mums vienkārši izgāz. Oļ mums. Izgāz mums. Vienkārši nebūs jau godīgi apspēlēt. Apspēlēt, tikai tās mans bērns. Labi, Evald, nu ko mēs te varam pateikt, nu? Mīn! Mīnies? Mīn! Ko tu var novēlēt Evaldam šitā tevi brīdī? Neasaks, kā knops teica. Neasaks. Jā. Tehniskais starts. Viņi kaut ko jau stāv tur. Tagad. Jo vienalga tur. Starts būs 9. A ir
Es tikai nezinu, cik tālu. Ā, te jau mēs nenogājam stāvi. Ā, tu mēs varam iet? Tu mums vēl 10 minūtes laika? Nu, ejam skatīties. Nu, nekur iet, ejam. Ejam. Vēl varam paspēt uz startu. Vai skrienam, skrienam? Nu, tikai skrienam. Red, white, red! Paspējām? Jū! Es ņēmu visu svārts apakaļ. Rīzē nokavējām startu, bet nenokavējām beigās, izrādās bija tehniskais starts. Tad mēs spējām druskas priekš, tā lai mēs varam nofilmēt, kā viņš brauc. Pirmā līnija, balts, sarkanais, baltais. Rekur mūsu potenciālais čempions, pēc 1 minūtes sākās starts. 1 minūtes starts. Iespējamais pasaules amatieru čempions, vecuma grupā 19.35, sāk no pašu vidu. Vidus, kā, nu, principā, kā viņam pienākās. Es domāju, ka viss, te viss briest pēc tā, šitais vīkends ir kulminējis ar aiziet, opa. Nevaldu uzvaru. Aiziet! Nu ko? Labi. Nē, nu tagad ir jāiet tur, kur vismaz kaut ko ziņo pa mikrofonu un cerams, ka ne poļu valodā. Starts ir redzēts, nekas nebija nokvēts. Paldies Valērijam par dezinformāciju. Nu, ko novēl dēlam? Uzvaru? Obligāti. Bez uzvaras. Viņš ir pārlaiks teicis, pat viņš mums vēl teica, viņš vēl mums teica, lai pat mēs nedomājam ne par ko citu. Nu jā, neko. Ļoti labi, ļoti labi. Empire's brokasts. Cerams, ka būs pozitīvs iemesls turpināt ieraugt. Jā, šodien mēs atzīmējam par to, ka tu no Latvijas nāks nākamais pasaules čempions. Pēc 65 km kontrola atzīmes pirmās vietas ieguvējs ir šis pats cilvēks. Kā jūs, kas ir pirmajā vietā pēc 65 km? Pavols? Jā. Kas ir pirmais? Evalds. Jā. Evalds! Lielu mēs vienkārši pārdu Anu Grokars, vismaz Rihard. Tagad dodamies sagaidīt mūsu čempionu. Cerams ar paceltām rokām. Karsts joprojām ir, tropiskā polī joprojām liek pasī manī. Svīstam, staigājam un baudam no dzīves, ko es varu pateikt. Ir labi, ir labi. Piču viltnieks atgāja pār. Un gaidīs, kad varēs tikt pie finiša līnijas. Pagaidām ir baigi daudz cilvēki un palikuši vēl kaut kādu 5 km. Bija tests uz fotogrāfiju un pirms gaidīs. Līd būs, tu līd būs. Ceras, ka Evalds vēl joprojām ir numur viens. Ir, sākās. Ok, pirmie.
Ko traki, traki. Evalds sastais. Pagaidām tā izstāsts, baigi sūdīgi nofilmēja. Bet jāiet satikt branži. Un vienalga jāapsveic. To līdās visu uzzināsim, kas notika, kas notika. Bet piektais bija vai sastais? Pīčs teica, ka sastais bija, es mēģināju nofilmēt. Un es tā skatījos viewfinderī un... Sastais viņš bija laikā. Baigi, para. Visu cieņu, Džek. Jā, visu cieņu. Labākais Latvijā un laikam piektais pasaulē. Sastais, izdiesties. Pīčs teica, ka sastais. Tas ir iespēja. Nu, ko teiks par dēlu? Labi. Tu esi lēpnis? Ko? Tu esi lēpnis? Lēpnis. Protams. Desmitniekā. Desmitniekā. Olimpiskajā sešiniekā. Sestais taču bija, ne? Sestais sanāk mums, jā. Nu, neko, nu. Būs vēl jātrenējās. Būs vēl viens brauciens jātaisa. Jā, jau līdz 35, jau ilgi. Vēl 5 gadi. Es nevarēju tuvāk vēl izgāzties. Es varēju vēl tikai nokrist finišā, bet es būtu otrs labākais. Es iepis būtu pusotru kilometru līdz beigām. Mēs atsitām ar divatā ar to beļgas uzvarē. Viņš negāja mājiņās, viņš vienkārši pokeroja. Un es izlēmu, ka es viņu nevedīšu uz finišu, lai viņš uzvar. Un es paliku otrais. Un es atmetos, un es noķēru. Es nolaidos beigām, tā kā ar domu. Pīsno tā kā no aizmuguras rītīgi. Un es neapspēju, viņi sāk nenormāli agri raut, tā kā kaut kur 15 metrus no finiša tik tālu. Un nesmēr nevarēju ne tikt no spriekš, no zaksniešu uzkādros, tur aizmugurējis viņiem. Un es tā arī paliku. Nekas? Tā ir svecība. Man esmu tādi dzēdi fakti dzīvnieks. Tik tuvu. Es vienkārši 135 km. Vienkārši atrāvē, viņš vienkārši 135 km, vienkārši nekas nenoja, vienkārši visu laiku. Paldies! Paldies, Džek, es atbraucu ar viņu. Es uzskatu, ka labāk sastāvēt nekā otrā vietā. Nē, bija labi. Viņš būtu vienkārši izcerts man finišā, es būtu apraudējis. Džek, nu tā startā visi vienkārši, tipa, wow, tipa... Es uzskatu, ka ir viena no labākajām bildēm startā dzīvot. Bet visi vienkārši, jūs tur sāk bļaut Evalds, un visi vienkārši, wow, tipa, ok, tas nopietni. Džek, tas sejas ir po. Šito logā varēs likt? Jā. Tu gribi bildīt vai video? Bildīt arī. Vēl tādu. Es atnācās vēl nobļāvāties. Tu mums neuzticējies? Mēs jau septiņiem sākam celties. Jā. Nē, vienkārši tu vēl rakst. Jo vakar jau uz klubu bija tikai divi čaļi. Pīči un Lauris. Es zināju, ka Pīči ir Lauris. Es 13. 12. Labāk būt 3. Tas veiksmīgāk. Tā vēl jāpacīnās pa Latvijas titulu. Tas tu. Tur Rāgu? Ir vēl iespējams. Nu visi, jā. Boss arī klāt. Kurš te? Ko te? Nē, Evalds. Sestais tu? Pagaidām. Vā, vēl nav bijis doping kontrola. Skaidrs. Karoč, kad beigsies doping kontrola, tad jau principā jau trīnieks. Principā jā. Lai paņem visus pirmos trīs uz dopu, tad uzreiz jau... Grekliņiem. Grekliņi excellent. Vai gā rīdi? Excellent. Šitos pēc tam varēs nopirkt. Mums ir liek pār. Bet ir mazi izmēri arī. Nu stāsti, kas notika? Pietu riteni. Nāc lielais apskalmā. Nu, kas notika? Mēs tev tā meklējām rezultātos. Kur tā pustona pazuģa? Tomēr sadakturējies. Tu jau pa ceļam varēji atpildēt Latvijā vispār. Krašta mērķam ir ēdē vīzi. Tu jau laikmēr kāds. Kas? Vākšu man ir mīļākais vietējās. Tu tas tāds. Tas nevar.
Es prieks redzēt, ka mēs arī varam nobraukt ar vienu kritienu. Jūs nevarat nobraukt. Varam gan izbūt tādas pierādījumus. Kā es visu pierādīju, ka tu man nobraukt? Viņš ir visu mūsu rēķinu. Rēķinu. Nu, mēs atnācām uz pasākumu, apstīties vai Evaldu apbalvos. Čika Evalds viņa balvos, viņa neapbalvoja. Jā, diemžēl viņš paliks sestais un te apbalvoja pie trīni. Tagad ir tā, kad mēs uzņēmām, kad pirmā sestās vietas neapbalvo. Tad Evalds aizbrauc ātri mājās, lai sataisītos. Lai sataisītu Mārtiņu. Dienas pasaulē. Un, pamasāt Mārtiņu. Tagad mēs dodamies atpakaļ uz kojām. Tā viņš jāsauc, tās ir kojas. Tās ir kojas, kur mēs dzīvojam. Un smieklīgākais ir tas, kad amatie riteņbraukšanās, kā tu nobrauc 150 km, tev dod aliņu uzreiz iedzert. Skūter bandi iekaros. Poznāk? Jā, tāpēc, ka, nu, kā jau tuvāk mileniāļu paaudze, es uzskatu, ka mums ir jāpārvietojas ar šīs paaudzes transporta līdzekli. Tomēr un, avokādo no rītēdām. Jā, avokādo tausts bija jau no rīta un jāturpina ar šito te ar kaut kādu kale saladu un jāizbrauc ar elektroskūteri. Un, protams, kraft pies. Labāko fucking pasaules čempionāta komandu atbalstu. Vienkārši visā fucking pasaules čempionāta tikai viena labākā komanda darbaltītē. Jābūt tajā situācijā, nu dzīvē, tā kā jāaiziet cauri tam finišam, tā visām rastotām, tu zini, Bērķi, kas tev jādara, kad jādara, kas pilnīgi. Tāpēc jau tas Bērķis tur turējās aizgūrē, viņš drošieši to nevienu reizi vienredzējis, kā šitās gongas. Tu vienkārši varbūt tik daudz reizi jāpapišķi tajā visā, ka tu esi izgājis gadiem ilgi, tu vienkārši zini. Labi, šo vecam grupā 5 gadi ir. Jā, es izgāju cauri šitiem visiem čeļiem, kas bija teotrieti, principā visiem profesionāli pieredzi. Labi, Matīs, sagaidījām. Ej, Valdiņ, es zinu, ka tu gribi, lai es ilgāk pat uzsai. Jā, es gribu. Tad sēkās uz nogurs. Nē, mēs nevienu. Nē, tas nav nevis. Es izdarīju savu darbiņu, tu esi tik labi. Notarīšu šo visu vizuālo materiālu priekš visiem faniem un priekš mums, kas mums paliks. Bet es tiešām gribu pateikt to paldies par to vizuālo noformējumu. Tu padarīji šo visu pasākumu tik vienkārši fucking episku. Nē, tu esi malacis, tu esi malacis. Tu esi sestā vieta pasaulē. Tas ir. Ar labu nāk, drumīt. Flo! Flo! Whee! Es tev esmu tikai līdz pleciņiem. Wow. Flan numurs 96. Kurš ir beigās palikt? Es scrollējis, neatradu. Ideāli. Pirms pēdējais. Nu, bet nu, es pēdējais. Ideāli. Bet nē. Nē, bet nokrist, paēst asfaltu un nofinišēt. Nu, jā. Es jūtos, ka es būtu nobraucis, kā es teicu. Jā. Tu nobrauc visu resno cilvēku. Tu arī nobrauc. Es nobrauc. Jā. Ja tu nobrauc, tu es nobrauc. Tu uzvarēji. Nē, es nobrauc. Nu, es neesmu pa uzvaru. Nu, beidz. Tas ir tāds iekšējā uzvarīgi. Es gaidīju medaļu. Jā, tas gan ir traki. Tas gan ir traki, jā. Pat Stinbukā kaut kādu mālu iedevu. Jā. Nē, liels paldies tev arī par šo kampaniju. Paldies, ka tu esi ar mums tagad. Paldies, ka tu parūpējies par viņu. Un, protams, paldies Evaldam, kas tev parūpējās. Kas nekad nesako 2 centiem. Paldies, ideāli. Jā, ideāli. Nekād vienkārši, nu, tā kā izdzēsieties. Ja jūs sekojat 2 centiem, tā kā izdzēsieties. Tu lauciniek. Izdzēsies no Facebook, izdzēs aplikāciju. Sveiks, Rihard. Pienākusi pēdējā Polijas diena. Mēs esam visi patīkami atpūtušies, visi priecīgi. Laiks doties maiņā. Dzīvoklis bija mums piederēja uz 4 dienām, tad viss jādod atslēgas. Atslēgas, ja nu kas būs zem tepiķīša. Mostova 30, 10. dzīvoklis, atslēgas zem tepiķīša. Tā, kopumā paldies Evaldam vēlreiz par šādu fantastisku iespēju atbraukt Poznaņu. Visu forši. From Poznaņu to Lizdēni. Un
pieredze tāda, kad, ko mēs varam mācīties no šī braucēja. Tāda, kad nu, ja aizbrauc 7 vīrieši 30 gadīgi uz Poliju, tad 4. Dienā ir veselība tāda diezgan jokai. Tas arī ir viss pa lielam. Un vienīgais, kas man bišķiņ žēl, mēs varam vairāk tiem skūteriem gasīt. Jo par Rīgu toču tiem skūteriem nebrauc. Tu kā viens no ambasadoriem skūteru. Kaut kā tā. Kas tev sakām pēc 4. Dienā? Jā, ļoti labi. Jā, tā mūsu kompānija brauc savu mums. Jā. Sajūties gads jaunāks vai vecāks ar mums? Jaunāks. Cik gads jaunāks? No, vismaz 10. Ļoti labi. Busiņ! Žib žigus busiņ! Stāv dzīves! Baltā bulta! Vai tas gatavs pavadīt? Tagad ir partijas jautājums, kurš sešas pie stūras? Vieliekam mantas uz aizmirdu. Nu labi, es došu vārstu stūrēt. Jāizbrauc ārā višķi, lai ieliek mantas. Bet es varu ņemt otru stūru. Bet es divas stūras nav vairāk. Nu, trīs varu. Ja es mani bišķi pārsteidz tomēr, ka viņš pieteicās. Tomēr arī. Negaidīt. Labais laiciņš ir beidzies, visi esam iesēdušies busā, piepildam bāku un mums priekšēja 14 stundas līdz Rīgai. Vāza rāda, ka iebrauksim 12, bet mans minējums, nu mūsu minējums ir to, ka mēs ieradīsimies 2:00 naktī. Nu, vienu trešdaļu nobraukt. Jā, paēdām. Pagulējām, padzērām. Jā, tas ir malacis. Jā. Mums ir jauns MVP. Jā. Un viņš ir gatavs vēl turpināt ceļu. Uzņemties kādu laiku gabaliņu, tad jau meklēsim nākamo. Pieturiņu un šoferīti. Jā. Bet mierīgi, mierīgi. Un es domāju, nav vairs ko filmēt. Jā, tiksimies Rīgā. Mister Brez dienas. Dodžo. Paldies par kompāniju to. Ko tā es bez jums? Iekamies līdzēmēs. Tu esi ieraudzīju, ja šodien internetā vēl labāk produktu. Bet viņš neatmēst. Ar dievu baltā bulta. Nu viss, esam drošībā, atpakaļ Rīgā pārpusējuši un pārguruši. Un trakākais ir tas, ka visiem mums rītā ir darba diena. Bet kopumā šis brauciens pierādīja vienu lietu, to, ka draugbūšana ir svarīga. Ir ļoti labi apzināties to, ka tev ir cilvēki, kuriem tu var uzticēties. Lai vai kas, mums ir visu laiku labākais šofers Pēters Kraučevs, jo viņš tiešām nu, visu cieņu. Un to, ka neskatoties uz mūsu interesēm, uz mūsu atšķirīgajiem viedokļiem, to, ka beigās mēs vienmēr varam apsēsties pie viena galda, pasmieties viens par otru, bet tai pašā laikā atbalstīt viens otru. Vēl aizraujuši sportu, vēl ko skatīties. Atnāc pasties startu, kas ir bijuši. Jo, ja pat tu neesi pasaulē numur viens, tu apzinies to, ka tev ir apkārt cilvēki, kura acīs tu vienmēr būsi numur viens un turpinās tevi atbalstīt. Aiziet! Un visbeidzot, nav svarīgi, vai tev ir 16 gadi, vai tā kā mums 30 gadi, bet tā kojas dzīves sajūta tomēr beigās ir visforšākā. To, ka visi čaļi ir vienā talpā un vienkārši izklēdējās. Es nespēju, kurš viņi guļ. Ābūt, ābūt. Guļš guļ? Jā. Viņš jau teica, ka neies šodien startu. Neies? Nē, viņš slikts draugs. Viss kārtībā. Iestīsim viņam, ja vajadzēs piecelt. Tāpēc beigās es jums uz jauno sezonu tikai gribu novēlēt to labāko, saglabājies savas draudzības un, protams, lielisks jauns sasniegums.
Un kā vienmēr, ja esi ticis tik tālu šajā video, tad paldies, ka to noskatījies, un te jau tiksimies līdz nākamajai reizei. Paldies!